Šobrīd Ainārs Utkevičs uz interviju ir aicinājis Rudolf Maslovski, vienu no vārtu kuvējiem. Nu, kuru gan citu, ja ne gūto vārtu un rezultīvās piespēles autori trešajā periodā Rudolf Maslovski. Apsveicu vispirms ar uzvaru Ziemassvētkos ar patīkamajām emocijām, gan pašiem, gan arī līdzjutējiem. Cik grūti nāca šīta spēle tev uz laukumu? Bija smagi, bet viņiem spēlēt šodien. Viņa agresīva komanda, daudz spēka spēles. Un, protams, arī viņiem bija vēl mūs uzvarēt, viņi iet tieši aiz mums. Un tad mēs pacīnījāmies un uzvarējām beigās. Kā pašam tie gūtie vārti, ātrais pretuzbrukums, tas bija tāds eksprompts vai jau kaut kādas treniņos iestrādnes? Nē, vienkārši labi sanāca ar Linārdu aizskriet un iedeva labu piespēli, man tikai atlika iemest. Ko tagad darīsiet? Nākamā spēle ir pēc jaunā gada. Nosvinēsiet svētkus un tad treniņu vai tomēr savienosiet? Jā, mēs šodien uzvarējām divas brīvdienas, tā kā čaļi priecīgi. Pēc tam jau sāksim gatavoties nākamajam sezonas daļai. Turpinājumā jānosargā vieta vai tomēr jāpacīnās ar Loko par to pirmo pozīciju savā divīzijā? Es domāju, ka mēs pacīnīsimies viņiem vēl. Lai izdodas? Paldies! Nu ko? Šim gadām tas pēdējais hokejs jaunatnes hokeja līgā no Piņķu ledus arēnas. Nākamā spēle šeit paši mājās janvāra vidū, tā ka hokejā tiekamies tad, lai jums uzvarām bagāts jaunais gads.